Labdien! Es esmu Jānis Putniņš, Point Transaction Systems tehniskais inženieris. Šoreiz apskatīsim situāciju, kad darījums ir atteikts ar kodu 1Z3. Kā rīkoties, ja termināls tiek izmantots ar interneta pieslēgumu? Pārliecinamies, vai ir ievietots interneta vads. Pagriežam terminālu otrādi. Interneta vadam ir jābūt ievietotam ligzdā ar apzīmējumu 10BST. Vienā pusē jādeg zaļai lampiņai, un otrā pusē jāmirgo oranžai lampiņai. Lai restartētu terminālu, jāpietur sarkanais X taustiņš vairāk kā 3 sekundes, līdz pazūd uzraksti uz displeja, un tad jāsagaida uzraksts gatavs darījumam. Termināls gatavs darbībai.